Sabilnieki savu pilsētu devē par prieka ieleju. Vasarā tur plūst vīnu upes, jo notiek vīna svētki, bet tagad ziemā vīnogas pārtapušas par rozīnēm un pašā mazpilsētas centrā uzburts rozīņu namiņš. Vairāk tālus kolēģi. Medus muiža brīnum jaukā lāču māte iztek laukā. Sabalnieks Māris Lācis, kas ikdienā ir vetārsts un gids, šajā nedēļas nogalē pārtapis par pasaku stāstnieku un ļāvis ieskatīties savā bērnības grāmatu Dārgumu lādē. Par īstu pasaku vietu kļuvis arī pats Rozīņu namiņš. Paskaties, kas ārā notiek, tieši gribas ienākt šeit. Un paskaties, kas te notiek. Un te visu laiku kaut kas notiek. Un tāpēc arī jau tagad jau sāk apmeklētāji rasties, čalot pa stūriem bērni, cepās pankūkas. Es patiesībā biju vienkārši garām braucējs, un tad, kā izrādījās, kā nē, šeit var dabūt labākās pankūkas visā Kurzemē. Brīvā piespēļu kārtā pagatavot kādu Ziemassvētku rotājumu, kas liek domāt, ka Latvijas lauki ir tomēr tāda maģiska vieta. Gandrīz ikdienu šeit notiek viss, sākot no mērķu meistarklasēm līdz brīnumu burciņu gatavošanai. Baltais un gaumīgais interjers radīts, lai uzbūrtu baltas domas un mazinātu skumjas par sniega trūkumu svētku gaidīšanas laikā. Tā praktiskā veidošana saliedējusi arī pašus sabilniekus, kas pielikuši savu roku un talantu, lai ideja taptu realizēta. Tamborēts likts nests no garažām vilkts ārā, no pagrabiem, viss man tā patīk. Pati Rozīņu namiņa idejas autori nav sabilniece. Ieva Lāce vēlējusies radīt brīnumu savai bērnības vasaru pilsētai. Šis nav labdarības namiņš, bet pirmais solis ceļā uz sociālo uzņēmējdarbību. Cerām, ka mums taps jauns turisma objekts Sabilē, ko mēs tā kā uz nākošo gadu varētu uztaisīt. Un tāpēc arī bija doma, ka ja ir cilvēki dot kādu ziedojumu vai par pankūkām vai par ko citu, ka tas aiziet kādam atpakaļ Sabilē. Ballajā pēc brīdī, kad jautrība sit visaugstāko vilni, patjērs žēl. Tā uzskata sabilnieki, tāpēc zvaigznes dienā viņa sava Rozīņu namiņa durvis slēgs. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevits, Terēze Matisone, Talsu televīzija.